Brīvdienās es? Brīvdienās es braucu vai nu no Rīgas, vai nu pa labi, vai nu pa kreisi. Pa labi atrodas? Mums lauku mājas Drustos. Es līdzdarbojos, jo? Es vēl nevaru. Tas ir mans dabisks dzīves ceļš. Līdzdalība man. Nu, atkal ir dabiska dzīves sastāvdaļa, un tas demonstrē varbūt reizē arī to, ka man ir svarīgi, kas notiek man apkārt, un kāpēc es kaut kādas lietas daru vispār. Ines, paldies par ātrajām atbildēm, un paldies, ka tu esi pievienojusies to SLV līdzlības sarunām. Mēs tev zinām, kā sabiedrības par atklātību dēlni vadītāji, un varbūt tu var padalīties vispār ar to, kas tad notiek ar līdzdalību šobrīd Latvijā. Jā, dēlnā nesot jau gan četrus gadus šajā direktoras lomā, man, protams, ir daudz lielākas iespējas vai tad, un arī lielāka atbildība. Tā es to gribētu teikt, būt par šo sabiedrības līdzdalības, pilsoniskās līdzdalības tādu īstenošanu. Tas, ko mēs parasti, nu, Dāna strādā tiešām tādā nacionāla līmenī ar lēmumu pieņēmējiem, Saeima, deputāti un tamlīdzīgi. Un tas, ko mēs parasti arī tādiem visādiem iestāžu vadītājiem sakam, ka uzticēšanās, iedzīvotāju uzticēšanās valstī un ļoti daudzām iestādēm ir ļoti zema. Arī, ja mēs salīdzinām ar vidējo Eiropas Savienības rādītāju, mums nu, tur ir ļoti daudz, kas jāuzlabo. Un kāpēc uzticēšanās ir zema? Tāpēc, ka sajūta, ka es pats varu, nevaru tik daudz tos lēmumus ietekmēt, ko tie tur deputāti, ko mēs esam ievēlējuši, dara vai ministri vai tamlīdzīgi. Vai arī, nu, man liekas, ka tās iestādes, kuras, nu, kuras, par kurām tad tiek jautāts, kā jūs uzticaties tām iestādēm, ka tās iestādes nedarbojas pietiekami, nu, manā izpratnē pareizi. Nu, tā iedzīvotāji uzskata. Nu, lūk, un tad līdzdalība un iedzīvotāja iesaista līdzdalībā ir tā viena atbilde, ko mēs, nu, biedrības, sabiedrība par atklātību dēlna, arī pie pirmās izdevības politiķiem, piemēram, atgādinām, ka ir jāiesaista iedzīvotāji, ir jēgpilni jāiesaista, nevis vienkārši ķeksīši pēc jāpajautā un pēc tam jāaizmirst un jānoliek atvilknē iedzīvotāju viedoklis, bet arī ir jāuzklaus un jādod atgriezeniskā saiti, jo kā gan iedzīvotājs var saprast, kā es varu saprast, ja mans, ka mans viedoklis ir uzklausīts vai ir uzklausīts, bet nolemts to neīstenot, jo tur, nu, ir argumenti, kāpēc nē, kas arī ir forši, bet, nu, pieņemami, bet kāpēc, ka es saņemšu atgriezenisko saiti, un tad es saprotu, forši, es tiku uzklausīts, tā tad mana līdzdalība ir bijusi svarīga kādam un nozīmīga lēma pieņemšanā. Nu, piemēram, šāds ir tas mūsu doma gājiens un arī tas ceļš kādā brīdī, kad mēs to darām. Bet labā iespēja, starp citu, es rīt dodos uz Prāgu, mēs tiekamies ar kolēģiem no Čehijas un Slovēnijas, un pašvaldība, mums ir tāds projekts pašvaldība 16+, jauniešiem pēc jaunā pašvaldība likuma, kas jau ir tūlīt jau mums 2 gadi spēkā, no 16 gadu vecuma ir super iespējas līdzdarboties pašvaldībā lēmumu pieņemšanā, un tā ir, mēs arī redzam, salīdzinām ar citām Eiropas valstīm, tā ir super liela priekšrocība, mēs to arī šobrīd strādājam, kā to vēl vairāk veicināt, kā iedot jauniešiem vairāk tādus praktiskus instrumentus ikdienā, kā viņi šo var, šo priekšrocību, kas likumā ir ierakstīta, var īstenot, nevajag tur nekādu raķešu zināt, pavisam vienkāršas lietas, un sākt ar to, ka man nav viena alga. Tad, kad mēs braucam uz otru, vēl viens labāks jautājums, tad, kad mēs braucam uz skolā, mēs sakam, kas tev apkārt nepatīk? Ir kaut kas, kas tev apkārt nepatīk, skolā nepatīk, savā apkaimē nepatīk. Un tur, ja tu jau sāc, var nosaukt, kas tev nepatīk, un tad, ja tu gribi meklēt idejas, kā to uzlabot, tad tur sākās jau līdzdalība. Ļoti, ļoti daudz piemēru, ļoti praktiski. Bet, Ines, man gribās tomēr pajautāt, jo regulējums mums ir. Mums ir līdzdalības patiesībā regulējums. Viss šīs lietas, ko tu arī minēji, par atgriezenisko saiti, par apspriešanām, par iedzīvotāju iesaisti. Mums katras valsts pārvaldes iestādes mājaslapā ir jābūt sadaļai sabiedrības līdzdalība, ja, kur tur kaut kas ir, viss kaut kas salikts. Bet acīm redzot realitātē, tad mēs šobrīd, nu, tā kā kaut kur atpaliekam. Es te vakar arī kā reiz moderēju vienu konferenci, kur bija arī informācija par
par nu, to, cik tad iedzīvotāji uzticas demokrātijai. Ja? Vai iedzīvotāji uzskata, ka demokrātija strādā labi un Latvija ir stipri virs, tā kā, nu, negribēju to teikt stipri, bet nu, vairākas pozīcijas zem Eiropas Savienības vidējā. Ja? Mm-hmm. Neraugoties uz to, ja mēs atkal salīdzināmies, ja kā vienmēr mūsu kaimiņiem, tad situācija Lietuvā un Igaunijā ir tomēr daudz labāka. Tātad, no vienas puses regulējums mums ir. Mums ir instrumenti. Kur ir tā problēma? Kāpēc tomēr lietas nenotiek? Kāpēc mēs principā nu, ar tām līdzdalības to praksi kaut kur bišķiņi klūpam, krītam, es nezinu, atpaliekam? Kā tev liekas? Ai, nu zini, tad dalnā ikdienā mēs strādājam ar pretkorupcijas jautājumiem. Mēs arī strādājam tad ar lēmumu pieņēmējiem, ministrijām, iestādēm, kā tad uzlabot šo te demokrātisko pretkorupcijas vidi Latvijā. Un tur arī mums ir starptautiskās rekomendācijas ļoti labi izpildītas. Saeima ir pieņēmusi virkni jauku likumu, kas mums bija kā šī te rekomendācija, kas ir jāizdara, lai tiešām varētu tur novērtēt, ka demokrātija, tiesiskums un godprātība mums ir labā līmenī. Un tur mēs redzam tieši to pašu. Likumi mums ir ļoti labi, kvalitatīvi, forši likumi ir pieņemti, bet tie praksē nestrādā tā, kā mēs to gribētu. Un te ir tas pats, ko tu saki. Praksē tas nestrādā. Jo? Nu, lūk, tā bija tā atkāpja. Un tas tad ir, un tad tā ir tā miljonas dolāru atbilde, ja, kurš tad varēs pateikt, kāpēc nestrādā. No tās manas aizputas pieredzes un tādas pilsoniskās līdzdalības aizputē, ko es daru brīvdienās, kā piemēram šodien, tad tur savu, tad, kad es braucu ja, no Rīgas, nevis pa labi, bet pa kreisi, tad tur savukārt es redzu, ka man veidojas tāda sajūta, nav tāda datos balstīta pētījuma, ko es atkal tajās darbadienās vienmēr ceļu priekšā, lai izteiktu viedokli, bet man veidojās tā sajūta, ka ir jāmācās abām pusēm. Ir jāmācās, piemēram, aizputē. Mēs redzam pašvaldības darbiniekiem, vadībai jāmācās uzticēties iedzīvotājiem, ka viņiem taču varētu būt jēgpilns un sakarīgs viedoklis. Un savukārt iedzīvotājiem ir jāmācās cieņpilni sarunāties un sadarboties ar pašvaldību. Jo tajā brīdī, kad mēs ejam pie pašvaldības vadības, un nevis brēcam, un nevis sitam dūri galdā, kā man te daži iedzīvotāji māca, jāsit dūri galdā, tas domas priekšsēdētājs neko nesaprot, un vispār nekādas kārtības te nav. Nu nē, tad, kad mēs ejam cieņpilni pie domas pie deputātiem un sakam klau, mēs redzam no tādām savām pozīcijām, ka vajadzētu uzlabot šo, ka vajadzētu mierināt satiksmi, ka vajadzētu pili glābt, jo tā brūk kopā, ka vajadzētu vairāk atbalstīt tos, kas te atjauno vecās ēkas ar šādos veidos. Tad dialogs veidojās, un tad šī sadarbošanās veidojās, un tad pašvaldība uzklaus mūsu priekšlikumus. Nu, lūk, un tad arī pašvaldība caur šiem piemēriem pārliecinās, ka bet tie taču nav nekādi trakie brēcēji, kuri tikai grib tā kā norādīt uz mūsu kļūdām vai problēmām, bet viņus tiešām interesē mums piešķirt, mums piedāvāt sakarīgus priekšlikumus, kā sadarboties un kā visiem uzlabot to dzīvi pašvaldībā. Tas ir garš ceļš, tas nenotiek ātri vienā dienā. Tur, protams, var rīkot visādus seminārus, apmācības, konferences un tā tālāk. Tas arī ir svarīgi, bet manuprāt, ir svarīgi arī, ka ir tie cilvēki, kas savās pusēs grib sadarboties, nenobīstās un tieši tā ne tikai uzklausa, tās pašvaldības puses arī ne tikai uzklausa šos priešlikumus un paldies labi, bet arī tos turpina ieviest. Un mēs daudz esam darījuši, pie tā, ka turpināt ieviest. Tai skaitā, piemēram, vienu brīdi mēs organizējām reizi nedēļā tikšanās ar pašvaldības pārstāvjiem, lai prasītu, okay, mēs vienojamies, ka šis projekts pašvaldībai ir jāuzraksta, lai tur glābtu to, lai meklētu risinājumu, kā glābt aizputas pili. Un tad mēs katru nedēļu tikāmies un prasījām, kāds progress. Un es pat brīžiem paliku dusmīga, jo es zināju, nu, jo aiz tā, ka ja es strādātu savā ikdienā šādi dēlni, sen jau būtu pa burbulu nogājusi. Mums jau nevarētu sen algas samaksāt nevienam ar šādu tempu. Bet beigās mēs nu, tā kā atkal radījām to situāciju, ka pašvaldības darbinieki saprot, ka šitiem ierā neliksies, bet viņi ir gatavi atbalstīt. Mēs biežām bijām gatavi atbalstīt, mēs tur daudz ko paši skaidrojām un tam līdzīgi.
Nu, tāds caur šiem piemēriem es gribu rādīt, ka tas ir tāds savstarpējs mācīšanās process. Jā, mums ir jāaug, jāturpina augt šajā demokrātijā. Demokrātija ir jāsargā un pilsoniskā līdzdalība un līdzdalība un, nezinu, sabiedrības vispār tad veselīga kopa funkcionēšana ir, manuprāt, neatņemams, neatlaidīgs katras dienas darbs un vienkārši soli pa solim neatlaidīgi skatoties tie pozitīvajā virzienā uz to jāiet. Ines, skatoties uz šo konkrēto piemēru, kāds bija tas progress? Kad jūs jautājāt, kāds progress? Nu, nebija. Ai, nu jā, nu mēs tur. Tāds arī beidzās? Nē, nu beigās, tad pēc kādas trešās reizes jau tad mēs tad pēc trešās reizes šādi runājot, ceturtajā reizē tiekoties, tad jau mēs sapratām, tad jau bija ziņas par progresu, ja? Jautājums noskaidrots, vēl kaut kas papildus noskaidrots un tam līdzīgi. Nu, diemžēl konkrēti tajā situācijā mēs abas puses sapratām ar tiem tiešām šiem ar šiem cilvēkiem, nu, ar to projektu konkursa sekretariātu, ka diemžēl Dienvidkurzeme nevar pieteikties šim projektam, jo redzēt, mūsu novadā ir pārāk maz iedzīvotāji. 35 tūkstoši ir par maz priekšā Eiropas, bet tas labā ziņa bija, ka pēc tam pašvaldība, nu saprotu, tad, kad šis sūrais secinājums nāca ārā, tad pašvaldības šie te pārstāvi, kurus mēs jau bijām iekustinājuši, bija nāca jau paši ar saviem priekšlikumiem. Labi, mēs varētu tur iesniegt. Mēs varētu iesniegt Valsts kultūra kapitāla fondā. Divreiz viņi iesniedza, abas reizes nedabūja, un beigās pašvaldības sameklē savā budžetā naudu, lai to pils koncepciju, koncepcijas, to nu, tādu pasūtījumu veiktu, ja? Satura koncepcijas izstrādes. Tā kā, nu, atkal, to mēs redzam tādu mazu uzvaru, bet vienā brīdī tiešām bija tā, kāpēc nekas nenotiek? Un tad ir jautājums, ja mēs paliekam dusmīgi, sitam dūri galdā un brēcam un turpinam brēk, ka pašvaldībā nekas nenotiek nekāda jēga, vai mēs tomēr kā tad, nu, pieauguši cilvēki, jā, saprotam, nu, bet viņi arī var nezināt, viņiem arī nav viss, tā kā, nu, cilvēks nepiedzimst ar visām pasaules zināšanām, nu, tad kā mēs tālāk varam sadarboties, lai tomēr kaut ko uzlabotu. Jā, tas, man liekas, ļoti redzams pašlaik, kad ir tādi tā nosacīti juku laiki, pārveidošanās, kaut kādas dažādas staigāšanas. To var redzēt, ka laikam ļoti, ļoti no svara ir cilvēks, kas tur strādā tajā vietā, jo katrā pašvaldībā, kas tagad mums ir šīs dažādās pašvaldības, tomēr ļoti savādāks tas līdzlības līmenis, demokrātijas līmenis, attieksme pret to un savstarpējās attiecības starp varu un iedzīvotājiem. Ja? Tad pilnīgi skaidrs, ka kādā krāsā ir cilvēki, tādā krāsā notiek šis process. Un, jā, nu, es gribētu, tas ir vienīgais mans secinājums šobrīd. Ka tas ir tikai no cilvēkiem atkarīgs. Jo, redziet, tātad sistēma it kā ir sakārtot, ja? Bet tagad tas atslēgas vārds paliek, tad kas ir tas cilvēks, kas to visu dara? Un man liekas jāatzīst arī, ka pakalpojuma kvalitāte ir ārkārtīgi atšķirīga dažādās pašvaldībās, kas no vienas puses it kā, nu, laikam varētu būt arī normāli, ja, nu, tā kā nav jābūt visur vienādi, bet no otras puses tas mazliet tā reizēm tā kā noliek, nu, tā kā ļoti nevienlīdzīgās situācijās dažādu pašvaldību iedzīvotājus tikai tāpēc, kā varbūt es dzīvoju tur aiz šīs 10 metrus aiz šīs zīmes, ja, kur sākās kaut kāds nākamais jau tā kā novads pilsēta vai kas nu kuram ir. Es uz šo atbildēšu. Tā ir. Jā. Tā ir, kā tu saki, par cilvēkiem un lai cik, teiksim, nu, tā tad man arī tāda atklāsme šajā kaut kādā vecumā, ja, ka tiešām tik ļoti ir atkarīgs no cilvēkiem un atkal konkrēti piemēri to rāda. Dēlnā ikdienā mēs strādājam ar pašvaldībām pēdējos gadus, jo īpaši, jo saprotot šo, ka cilvēki dzīvo pašvaldību līmenī un ļoti daudz, kas viņiem ir tiešām tajā līmenī, mēs veidojam pašvaldību atklātības indeksu, kur mēs skatāmies mājaslapu, informācija, kāda ir publicēta, it kā visiem vajadzētu būt vienādam, bet ir atšķirīgi. Mēs tūliņ publicēsim par ētikas kodeksiem pašvaldībās izvērtējumu saturisko un kāpēc, tāpēc, ka mēs redzam, ka pēc likuma jau visi pašvaldību vadītāji vai deputāti rīkojās, nu, viss jau ir kārtībā, bet pēc ētikas standartiem, diemžēl, nē. Un te mums ir vismaz manā praksē, mūsu praksē Dēlnā ir vismaz viena pašvaldība zināma, kur tiešām ir super vienas personas, es pat nezinu, kā to nosaukt, jā, tāda kņazista kaut kāda, kurā,
nekas, pat biedrība nevar saorganizēt vienu nelielu pasākumu pašvaldībā, un pat, ja viņi sākotnēji saorganizē, un šis domas priekšsēdētājs par to kaut kādā brīdī uzzina, ir zvans, viņa zvans kaut vai Rīgā uz kaut kādām iestādēm, ka nē, šo pasākumu šajās telpās, kas pat nav pašvaldības telpas, šī biedrība nedrīkst organizēt, nu, mēram, metiet viņu sārā un tā tālāk. Diemžēl mums, lai cik demokrātiskā vidēja sabiedrībā mēs un tādā valstī mēs šeit dzīvotu, bet diemžēl mums ir arī šādi briesmīgi piemēri. Es vispār nesaprotu, kur tas vispār vedīs, vai pašvaldība vēlēšanās mēs, šī pašvaldības iedzīvotāji būs tik drosmīgi un balstos par kādu citu. Diez vai, jo atkal mēs redzam citās valstīs līdzīgus piemērus, un kad beigās jau ne, viņš jau parūpējās arī. Mēs jau Latvijā arī esam redzējuši gadus atpakaļ. Ja. Nē, nu beigās jau, nu tas nekas, ka viņš zog, viņš jau arī mums dod, ja, bruģīt uzliek uz ielas. Lūk, tā kā dienas beigās tas ir par konkrēto cilvēku un arī pat pašvaldības vadībā vai valsts vadībā vai iestāžu vadībā un tam līdzīgi. Lai cik mums būtu tie nolikumi, noteikumi, likumi vai viss pārējais. Nu labi, nu tagad pieņemsim labi. Šis tagad ir saprotams, mēs esam kaut ko baigi nepareizi izdarījuši, kaut ko šausmīgi sačakarējuši un tagad dzīvojam kaut kādā greizos pūguļu karalvalstī un tā kā it kā esam demokrātija, bet ar tādām visādām piešpricēm, interesantām interpretācijām. Ja? Bet kā piemēram, Ines, nu labi, pieņemsim šito, mēs norakstam, ja, visi cilvēks, kas ir tā kā no nu, mūsu un tālāk. Ja? Bet kā veicināt, nu kā veidot, nu teiksim, ko mēs varam iedot jaunajai paudzei, kā mēs varam mācīt, rādīt, nu kā mēs varam šo mainīt, varbūt, ka jāliek cerības uz kaut kādiem nākošajiem cilvēkiem, un mēs tāds žans darbs par taisnību, ja, un paši sadagām, un beigās tas rezultāts ir, nu, progress ir, ja, teiksim tā runājot līdzībās kāds bija, progress ir, ja, bet nu, tas ir tāds brīži, un tiešām bez maz vai cīņa ar veidzinām, nu labi, tad pieņemam kā faktu, ja, kā tu redzi, kā to var, teiksim, dziļākajā saknē risināt? Ai, nu atkal, es ne tu vēl kaut ko gribēju piebilst, ne? Es kā reizi man patiesībā ļoti līdzīgs jautājums, kā Helēnai, tā kā papildinot, kas varbūt ir tas, ko, nu, ko vispār katrs cilvēks var pats darīt, saprotot to, ka labi, kad ir, kad mums ir šie te patiesībā ļoti progresīvais līdzlības regulējums no vienas puses, un tā kā it kā visas durvis ir atvērts, bet nu, tā kā praksa ir dažāda, ja, kā mēs tikko arī mūsu sarunā noskaidrojam, kā to arī rāda dati, pētījumi, fakti un vispārējais. Nu jā, un tas jautājums tā kā, nu labi, mēs to zinām, ja, situācija no vienas puses nav saulainākā, no otras puses arī, nu nav jau tā, ka viss ir slikti, jo nu, mums ir iespējas, ja mums patiesībā pat likums ļauj un pat ir jau pašvaldības, kur viss jau ir forši. Tieši tā. Un tad es jautājums, jā, nu tā kā līdzīgi kā Helēna prasīja, ko darīt, varbūt tā kā, nu nākamreiz saprotu, ka tur vaut cik stīni, jā, nu saucamā vēlēt no 16 gadiem šobrīd jau arī rekur ir pat Latvijā, tā kā nobāzējies kaut kādos konkrētos normatīvos, jā, bet vai no tā kaut kas, nu tā kā būtiski, teiksim, mēs redzam jau kaut kādas izmaiņas, un, protams, grūti spriest, vai tas tam nav jānotiek nākamajā dienā, bet kopumā, es gribētu atgriezties tikai mazliet, ko katrs cilvēks var pats darīt, tavuprāt, nu, lai tomēr, tā kā pirmkārt, pats dzīvot labāk, pats veidot to vidi labāku. Kā tu redzi, kas ir tā realitāte? Cik biedrībās jūs katrs esat? Es, piemēram, esmu, es jau neatceros, kad es astoņās, man liekas. Astoņās? Nē, man liekas, kad es skaitīju kādreiz, es esmu tikai kādās četrās. Nu, lūk, es bišu vairāk. Kad es septiņās, es tiešām domāju, paskatīties tajā savā sarakstā izmirst. Bet tas ir ekstrēmi, tas nav normāli. Nav jābūt arī četrās. Pietiekadās vienā vai divās. Ja. Nu, lūk, man liekas, ka pirmais ir biedrības ir labs veids, kā organizētā veidā cilvēkam līdzdarboties, jo mēs varam katrs, protams, katrs individuāli, nezinu, rakstīt uz pašvaldību vai sniegt kādus ierosinājumus vai organizēt kādus talkas, piemēram, vai palīdzību viens otram, bet es redzu, esot šajās biedrībās daudzies, ka
tādie cilvēki ar kopīgām interesēm, plus vēl kopīgām vērtībām, sanāk kopā, tad nu, noteikti tas sinerģijas brīnums, kad viņi katrs, nu, teziņu, tie 10 cilvēki kopā izdara daudz vairāk, nekā 10 cilvēki atsevišķi darītu. Nu, lūk, tāpēc ar savu piemēru vienkārši darīt, kad, nu, kā es teicu, kā mēs tiem jauniešiem prasam, man kaut kas apkārt nepatīk, nu, labi, bet nevis iet un brēkt un pukstēt, cik viss ir slikti, bet labi, ko varētu darīt, lai uzlabot šo, nezinu, miskasti nav, es klausījos to vienu jūsu podcastu, miskasti nav, noziņot, palūkt pašvaldībai, uzlaik miskasti, forši, bet kaut ko, ja, bet, ja kaut kas vairāk nav, tad tā kā sačupoties ar līdzīgi domājošiem cilvēkiem un sākt sadarboties, sākt sarunāties, kopīgi domāt, ko mēs varam darīt, kā mēs varam sadarboties ar iestādēm, pašvaldību, kādiem līdzīgi domājošiem citiem. Un tad ar šo piemēru vienkārši darīt. Un tad jau tas gandarījums nāks, redzot, ka soli pa solim mēs varam panākt izmaiņas un uzlabojumus, nāk arī gandarījums. Un gandarījums dod arī to enerģiju turpināt tālāk darīt. Tas, ko jau ko mēs visi, man liekas, kā cilvēki gribam, ir redzēt, ka tam, ko es daru, ir kaut kāda jēga. Nevis vienkārši, un viens nenovērtē. Es viens otrs, viens kā kopā novērtēt. Nu, lūk, un... Un tas, man liekas, ir tāds nu, vienkārši veids, nevajag jau neko sarežģīt izdomāt. Un atgriežoties pie tādām līdzdalības iespējām pašvaldībās, tad daudzās pašvaldībās jau ir, bet visās pēc jaunā gada vajadzētu būt obligāti līdzdalības budžetam, kur atkal iedzīvotāji var iesniegt savas idejas, balsot par savām vai citu idejām, un tad pašvaldība šo savu naudu atvēl šīm te idejām. Cits pašvaldības Tas, un tas nav, tie nav projektu konkursi, ko pašvaldības vēl papildus tam visam finansē, vai vairāk vai mazāk. Tāpat iedzīvotāji padomus, mēs sagaidām, ka tur iedzīvotāji arī būs aktīvi. Un atkal, savukārt, no, mēs ar kolēģiem Dalnā redzam, ka risks pastāv, ka iedzīvotāji padomus, piemēram, būs iedzīvotāji, kas gribēs tās izmantot savas subjektīvo personisko interešu aizstāvēšanai. Un šeit mēs nonākam pie tiem riskiem tajā līdzdalībā, ka no vienas puses mēs gribam visus iesaistīt un visiem nu, tā kā, ļaut līdzdarboties un iesaistīties, bet no otras puses, un tad galvenais darām kā cilvēki, kā iedzīvotāji, un tas jau ir, tā teikt, atbalstām, bet no otras puses mums jābūt arī pašiem kritiskiem par to, ko mēs darām vai ko dara mūsu līdzcilvēki, aiz tā, ka nu, neļaut personīgas subjektīvas intereses aizstāvēt un pretēji tām sabiedrības interesēm. Nu, vēl kaut kas tur līdzīgs. Bet, man liekas, ka ļoti labs tāds saraksts. Tad man uzreiz gribās, es atceros uzreiz vienu mūsu sarunu arī, to es LV līdzlības sarunās, kur mēs runājām par to, kad bija tā tēze, bet, nu, līdzlība paig labā lieta, bet viņai ir viena maz problēma, viņa nav populāra, ja? Un restīt, tas jautājums jau ir arī par to līdzlības kaut kādu, ne tikai iespējām, ne tikai praksi, nu, tikai rekur, nu, tā, dāmas un kungri, ka jums ir visas iespējas, mums ir likumi, mums ir padomas, mums ir līdzlības budžets, bet jautājums ir cilvēki tā kā grib. Un vai cilvēki nu, kaut kā redz, saskata vispār sevi tajā. Ko tu varbūt teiktu tiem skeptiķiem, kas saka, jā, bet līdzlība nav populāra un šitas, nezinu, strādās, nestrādās, bet es jau pareizi atkārt jautājums, kā tad līdzlība mēs varam padarīt populārāku? Man, šis jautājums man uz šo jautājumu gribas atbildēt ar tām pārdomām, kas man ir par to, cik mēs vispār Latvijā kā iedzīvotāji uzskatam, ka mēs dzīvojām valstī, kas ir mana. Es esmu zemessardzē, cita starpā, un mēs pirms, kad tas bija pavasarī laikam, es laiks kāds skrien, mēs pavasarī nu, palaidām, laidām tautās tādu iniciatīvu, jeb tādu vadmatīvu mana Latvija, mana atbildība, kas, manuprāt, lielā, nu tā, četros vārdos, ja, ar karodziņu pa vidu, pasaka šo, nu, to jautājumu, kas man ir, ja, vai tiešām ir tā, ka man, nu, cik tad procentiem cilvēku dažiem, es nezinu, man akal nav dati, neesmu pameklējis,
ka ir, kuri teiks, ka jā, mana Latvija, mana atbildība, un līdz ar to arī par to, ka nav miskasta, vai par to, ka ir jāstājās zemesardzē, viss, nu, nav varie, nu, nav diskusija, viss ir skaidrs. Bet cik ļoti daudziem tas vispār ka nav saprotams. Kā? Kāpēc es nevaru nomest miskastu? Man kaimiņi te pat aizpatē. Vienkārši gāž atkritumus gravā. Nu, tā kā tieši tas ir vispār? Man tas neliekas kopā. Bet no otras puses man liekas kopā. Nu, es redzu tur skaidrojumu, ka ir cilvēki, tā tad ir daļa cilvēku, kuri vienkārši nesapratīs šo konceptu, nezinu, Maslova piramīda vai vēl kaut kas, kur viņi nu, dzīvo un paliek un varbūt iesprūduši tajās pamata vajadzību apmierināšanas fāzē un tālāk netiek. Un jautājums, kāpēc viņi tālāk netiek? Vai mēs, kā tie, kas esam aktīvi, varam iesaistīt citus jaunas grupas iedzīvotāji, ja, kuri šo īsti nesaprot. Un atkal no tādām teorijas viedokļiem, no teorijām skatoties, nu skaidrs, ka mums nenormāli daudz resursu prasīs pārliecināt tos, kas ir tādi galēji nesaprot šo konceptu līdzdarboties un vispār būt atbildīgam par to, kas ir ārpus manu dzīvokļa durvīm. Bet tie, kas ir tādi svārstīgi un vidēji nu, pozitīvi noskaņot ar tiem, protams, ir vērts strādāt. Un tas arī man ir izaicinājums, piemēram, domājot arī par nu, vienalga, jebkur, kur es esmu, ja, gan domājot par to, kā var cīnīties ar korupciju. Nu, kā cilvēkam var iestāstīt, ka viņam vajadzētu cīnīties ar korupciju? Tas ir vienkārši labi, cita saruna, bet arī, vai arī šeit aizputē esot, nu kā pamudināt atnākt iedzīvotājs un izstāstīt, kas viņiem pilsētā pietrūkst. Un tad nu, tie ir te izaicinājumi. Kā vispār šos cilvēkus atrast? Nu, nav vairs viena televīzija, nav vairs viens rādio. Nu, tad ir sociālajā mēdija, afišas, tā bija vēl kaut kas. Tas ir tā, mūsu dzīve tāda fragmentāra, bet nu, jāpieskaņojas tam. Es domāju par tavu teikto, Latvija, mana atbildība. Man kaut kā ienāca pēkšņi prātā, ka varbūt, ka ir tā, ka, zin kā, mums visi galvā ir visādi arhetipi un asociācijas, un tad tā mana Latvija cilvēkiem neasociējās ar to gruškasti, kas būtu jāsamaina, ka tas varbūt ir tāds, jā, tas ir tas brīdis, kad ir dziesmu svētki un ir šis pacēlums vai atkal yes, tad, kad ir hokejs. Bet tas ir kaut kādā ziņā tiešām uz tādu mazliet patēriņu varbūt. Nu, tur baigi forši mēs, baigi varēniem, baigi varam izdarīt, jā. Un jā, ka nav šī te kaut kāda tradīcija, domāšanas veids, ka arī tā miskasti, kas tur ir izgāzusies, tā arī ir mana Latvija un arī tā ir mana atbildība. Tajā momentā, ka es esmu skaistā tautas stērpā, piemēram, ar uzkrāslotām lūpām un divām bizēm, un tad tur ir tā gruškasta, un kaut kā viņai neviens īsti nepievērš to, kaut kā to praktiski, ka tā darbība, kaut kā, jā, šī te līdzdalība darbībā, kaut kā mums stipri pieklibo, ka patiesībā jau varbūt ar to patriotismu nemaz tik slikt varbūt nebūt, bet tajā brīdī, ka ir jāizdara kaut kāds praktisks darbs, jānovāl kurps pirms tu ieej mājā, piemēram, jā, ka tad kaut kā, kaut kur tas pazūda pēkšņi. Nu, es arī par šo esmu daudz domājusi, ik pa laikam, nu, kāda dzies varētu būt tā atbilde, kur, nu, kur ir tā atbilde. Ja? Iespējams, ka nu, šis cilvēki nu, nosprauduši ir robežas, ka nu, vai šis dzīvoklis vai šī pilsēta ir tas, par ko es esmu atbildīgs, un tālāk jau nē. Un te mēs atgriežamies pie tā, ko mēs mazliet sākumā, kam es pieskāros par to uzticēšanos valstī, iestādēm, un tad, piemēram, no tāda politiķu, runas veida, es nereti, man rodas sajūta, ka pirms vēlēšanām, tad mēs kopā, mēs jums te, nu, tie politiķi vairāk asociēs ar iedzīvotājiem un spēja runāt tajā cilvēku valodā, bet tad, kad viņi jau aiziet tajā rutīnā, es pat gribētu teikt šajos te amatos vai ministrijās vai ministru amatos vai deputātu amatos, nu tad iestājās, protams, es arī saprotu cilvēcīgi viņiem tā ikdienas rutīnas darbs, un tad tur ir tas izaicinājums, ko reti kurš notur, tad viņi aiziet tajā pretējā, ka ir viņi un mēs, jūs tur netraucējiet mums te dzīvot un lemt lēmumus, tā jau viss dzīve ir sarežģīta, nu, tas viss darbs ir sarežģīts, ja.
tur, cik tur tām saimes komisijām tik likumi nav jāizdzen cauri, to mēs arī saprotam, bet tomēr šo īte vairāk tā distancēšanās parādās. Latvijā ir viens, Latvijā vismazāk uzticās politiskajām partijām. Nu, tā jau arī ir līdzdalība, vai ne? Vai es esmu gatavs iesaistīties procesos, tajos politiskajos procesos. Un, un tad vēl politiķi un mēdī, kur tur viens otru kā partiju zākā vispār. Un, un tad liekas, nu, bet kāpēc? Nu, tā, tā, tā mēs to valsti neuzbūvēsim. Jā, jā, es tieši gribēju teikt, ka to plājas kaut kā vajadzētu sākt. Nevis, jo viņi tā kā iet tādā vektorā katru uz savu pusi. Ja? Mums viņi kaut kā vajadzētu sākt lāpīt ciet, nevis ļaut viņai iet tādā pašplūsmā vienkārši nu, tā tālāk. Nu, tad jau vairs nebūs tikai 6%, kas uzticās un ir apmierināti ar demokrātiju, bet vispār būs, es nezinu, nu, nebūs, jā, pat tie 6. Jā. Nu, lūk, un tāpēc ir šīs tas jūsu sarunas, mūsu sarunas, piedod, ja, par to, ka, ka nu, kas tad ir tas, ko mēs ikdienā varam. Un tiešām, nu, ar viena gribas teikt, ka katrs cilvēks atsevišķi, bet jautājums, nu, tad kā mēs varam, mēs jau mazliet pieskaidrojamies, ja, tam, ka tās paudzes jāsagaida, kad nomainīsies iespējams, un, un kā tiešām strādāt ar jauniešiem un jauniem cilvēkiem, kuriem, kuriem šo te sajūtu ielikt ar savu piemēru un caur skolām, protams, un, un ģimenēm un tam līdzīgi. Vai tas būs noteikti? Protams, ir skeptiķi, kas saka, ka mūsdienu tā jauniešu dzīves veids un dzīves stils un vispār informācijas tad uztver un pasaules uztver, es nezinu, tāda, man liekas, globāla ļoti. Vai viņi būs tiešām pilsoniski līdzdalība, līdzdalīgi, nezinu, kopienas tad ir tās, kas varbūt ir atbildi. Bet Ines, mums saruna ir pietuvojusies noslēgumam, diemžēl, laikam jāsaka. Varbūt ir vēl kaut kas beigās, ko tu vēlies uzsvērt, pateikt? Turpiniet meklēt tās atbildes. Es redzu, pēc cik sarunām, cik sarunas jūs jau esat novadījuši, pēc kaut kādām sarunām uztaisīt kopsvilkumu. Kāda ir tā atbilde? Kur ir tā zelta atslēga šiem līdzlībām? Es ticu, ka daudz, un tā kā mēs runājam šodien, ka ļoti daudzas, tā nav viena atbilde. Pirmkārt, jāsāk pašam ar sevi katram, ja? Un tad ar šo savu tuvāko kopienu, bet, bet man šķiet, ka šīs ir ļoti vērtīgas sarunas un ļoti vērtīgi jautājumi, ko jūs meklējat caur šīm sarunām. Un arī es paklausīju citus ierakstus, tad katra atbilde ir, katram ir sava atbilde, cita mazliet. Un tas, man liekas, ir ļoti vērtīgi un tikai parāda to, cik tā mūsu dzīve ir dažāda. Ines, paldies. Es pilnīgi pārliecināts, ka arī šodien sarunu mēs varēsim tā kā ielikt pie tām vērtīgajām mūsu vacelītē kopējā. Jā, tieši tā. Tu esi vēl izlības sarunas veselas 40 līdz pat šī gada beigām būs jau, jau notikušas. Protams, jā, un tas noteikti ir arī tāds mūsu, kā lai saka, mūsu mazais piliens tajā lielajā līdzlības okeānā. Līdzlība tomēr mazliet padarīt arī populārāku padarītu. Mm. Parādīt dažādas šķautnes, dažādas aspektus un arī, arī domāt tiešām par, par tādiem risinājumiem, kaut vai sarunu veidā. Jā, rosināt domāšanu ir, man liekas, arī ļoti svarīgi šajā procesā. Tad, kad nav konkrētu atbilžu, rosināt domāt. Tieši tā. Paldies, Ines, par šo sarunu. Paldies par to, ka likāt arī man šeit sēžot rosināt domāt vairāk.